Jaunajā biļetena noformējumā līdšanējos rombiņus pie kandidātu vārdiem piedāvāts aizstāt ar zaļiem un sarkaniem laukumiņiem, kuros vēlētājs varētu izdarīt atzīmi, paužot īpašu atbalstu vai nepatiku pret konkrēto kandidātu. Izstrādāts ir produkts, kas ir precīzs, kvalitatīvs. Iespēja izmantot jaunā parauga vēlēšanu zīmes šodien bija Saeimas pašvaldību komisijas deputātiem. Deputātu vēlēšanu zīmju paraugos veic dažādas atzīmes, bet sistēma tās spēja nolasīt nekļūdīgi. Plānots, ka jaunā parauga biļetene varētu būt jau nākam vasar gaidāmajās pašvaldību vēlēšanās. Pret šādu ieceru iebildi jaunās vienotības pārstāvis, kurš uzskata, ka līdz vēlēšanām atlicis pārāk maz laika. Iespējams, ka ir jāiet laikam līdz un tās ir jāmaina. Tomēr pārāk ātri būtu to darīt tieši tagad 9 mēneši pirms vēlēšanām mainīt spēles noteikumus. Un mēs domājam, ka ne visi iedzīvotāji paspējas vēl iepazīties ar šīm tā jaunajām vēlēšanu zīmēm. Komisija vienojās virzīt izmaiņas izskatīšanai Saeimā, lai lieki nekavētos ar lēmumu pieņemšanu. Mēs šeit negribam pārāk ilgi diskutēt, tāpēc, ka vēlēšanas, pašvaldību vēlēšanas ir nosacīti drīz. Un es gribu pateikt, droši vien, tiešām cienījumie vēlētāji, mēs ejam uz to, kam būs jaunas vēlēšanas zīmes, ko aizpildīt un paus savu grību būs krietni vieglāk. Vēlēšanu komisijas priekšsēdētāji uzsver, ka likuma izmaiņā būtu jāstājas spēkā līdz oktobra beigām. Vienlaikus CVK sāks apjomīgu kampaņu, lai reklamētu jauno balsošanas kārtību. Madara Līcītāja, Garskoļielskas, Latvijas televīzija.